Mīļie novadnieki! Carnikavas novada pašvaldības sirsnīgi sveic jūs Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas 30. Gada dienā. 4. Maijs ir mūsu valsts un mūsu pašu svētki, kas pierāda, ka esam drosmīga, stipra un brīva tauta. Šajās dienās mēs varam būt lepni par sevi, jo 4. Maijā mēs atguvām savu neatkarību. Latvijas simtgades gadā svinīgi kopā klājām baltu galdautu, kura aušanā aicinājām piedalīties visus novadniekus. Arī šogad kopīgi austo novada balto galdautu vēlējāmies klāt kopā ar jums, atklājot jauno Carnikavas novadpētniecības centra piebūvi. Tomēr notikumi pasaulē likuši mums uz mirkli apstāties un būt kopā tikai ar saviem tuvākajiem vai pašiem ar sevi. Tāpēc šogad aicinām baltu galdautu klāt savās mājās, lai godinātu mūsu valsts gada dienu. Svinēsim Latvijas neatkarības atjaunošanu un svinēsim mūsu brīvības garu un vērtības, ko nodot paaudžu paaudzēm. Paldies visiem, kas aizveda Latvijas tautu līdz šim vēsturiskajam mirklim. Mēs visi kopā esam Carnikavas novads. Mēs visi kopā esam brīva Latvijas valsts.